šīs dienas lozungs no vecās derības ir 4. Mozus grāmatas 23. Nodaļas 12. Pants. Vai ne to, ko kungs liek man mutē, man jārauga runāt? Debes Tēvs, vēstures gājumā cilvēce ir radījusi apbrīnojamas tehnoloģijas, sākot no riteņa izgudrošanas un beidzot ar kosmosa kuģiem, kas spēj cilvēku nogādāt uz mēnesi. Ar zāļu un sarežģītu medicīnas iekārtu palīdzību mēs esam iemācījušies ārstēt vissarežģītākās slimības un vienlaikus ar neaptveramas jaudas ieročiem spējam iznīcināt visu pasauli. Taču aizvien visspēcīgākais instruments mums ir Dievs Tevis dots, un tā ir mūsu valoda. Tikai pateicoties tai, cilvēks iemācījās skaidri un precīzi paust savas domas un idejas, un tādā veidā sadarboties viens ar otru, lai radītu sarežģītas un kompleksas tehnoloģijas. Valodu mēs lietojam, lai izteiktu savas emocijas, lai izklāstītu savus nodomus, lai atklātu savu iekšējo pasauli, bet arī, lai ietekmētu līdz cilvēkus, lai panāktu, ka viņi dara to, ko vēlamies. Un tā mēs pierunājam, skaidrojam, iežēlinām, draudam, biedējam. Brīžiem mēs rīkojamies ar valodu kā ar vissmalkāko ķirurģisko skalpeli, bet brīžiem vicinām to kā visbrutālāko karcirvi. Valoda mums palīdz izdzīvot, un valoda mums palīdz nogalināt. Tas patiesi ir jaudīgākais instruments, kas ir mūsu rīcībā. Un tā pielietojuma daudzveidību un iedarbības plašumu esam varējuši vērot gan pandēmijas, gan šobrīd kara laikā. Patiesībā, jebkuras krīzes apstākļos, kad likmes kļūst aizvien lielākas, kad daudziem krīze kļūst par izdzīvošanas, bet citiem par izdevības brīdi. Tādiem žēl ir realitāte gan Latvijā, gan Ukrainā, gan citviet pasaulē. Debes Tēvs, palīdz mums kļūt apdomīgākiem un vērīgākiem, iepratim tam, ko runājam. Visu pirms, lai paši saprastu, kādēļ mēs vispār sakām to, ko sakām. Ja vien mēs spētu uzmanīgi ieklausīties, ja vien spētu pienācīgi paklusēt, tad bieži vien aiztaupītu gan sev, gan citiem daudzas nevajadzīgas emocijas un pārdzīvojumus. Taču caur šodienas lozungu Tu, Dievs, mudini mūs raudzīties vēl tālāk. Ja mēs arī esam gatavi kaut ko teikt un runāt, vai tam nevajadzētu būt, kam tādam, ko Tu, kungs, caur mums būtu gatavs sacīt? Un runa nav par Bībeles pantiem un rakstu citātiem. Tos savulaik daudz lietoja farizeji un rakstu mācītāji, bet Jēzus viņus dēvēja par liekuļiem. Savukārt viņš pats ļaudīm stāstīja līdzības, visādus stāstiņus un notikumus no ikdienas dzīves. Lai gan līdztekus formai un saturam, tikpat svarīgs, ja ne vēl svarīgāks, ir nolūks. Kādēļ es to saku? Ko es ar to vēlos panākt? Kas ir mans mērķis? Mēs jau zinām, ar vienu un to pašu teikumu,
var gan ievainot, gan dziedināt, gan sāpināt, gan mierināt. Kas bija tie vārdi, kurus tu, kungs, liki Jēzus mutē? Ar kādu nolūku viņš uzrunāja ļaudis? Mēs redzam evaņģēlijos, viņš apzinājās vienotību ar tevi, debes Tēvs. Viņš zināja, ka ir tavs mīļotais dēls, ka nekas to nevar mainīt, ka nekas nevar atcelt tavu gādību un mīlestību. Un tieši to viņš gribēja palīdzēt piedzīvot arī citiem. Un ja kāds gribēja šo pieredzi sev un citiem liekt, Jēzus apsauca šādus izgājienus kā ļaunus un netaisnus. Ja kāds nespēja šādas pieredzes iespējamībai noticēt un attiecināt uz sevi, Jēzus iedrošināja un uzmundrināja šai patiesībai uzticēties. Debes Tēvs, mēs visi esam tavi mīļotie bērni. Palīdz mums šo patiesību apzināties. Palīdz mums to viss dažādākos veidos paust un atgādināt viens otram. Un, ja nepieciešams, arī ar vārdiem. Bet vislabāk ar konkrētiem darbiem, rīcību un palīdzību tiem, kam šobrīd klājas visgrūtāk, gan tuvumā, gan tālumā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.